Vismaz 2000 cilvēku šodien varētu piedalīties piketā, ko rīko Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arodbiedrība. Paužot iebildumus pret izglītības un zinātnes ministrijas jauno piedāvājumu pedagogu darba slodžu balansēšanai. Tas aicina visus pedagogus nākamgad pāriet uz 40 stundu darba nedēļu, papildus nosakot, kāds būs maksimālais mācību stundu skaits klases priekšā. Arodbiedrība uzskata, ka pedagogu darba slodzes balansēšana bija viena no streika prasībām pērn, un arodbiedrībai un ministrijai joprojām ir atšķirīgi redzējumi, kā to īstenot. Kāpēc esam atkal nonākuši līdz piketam, un vai tas, ko mainīs ministrijas pieejā? Vaicāsim nozares ministrei Andai Čakšai. Labrīt. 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 Jaunā piedāvājuma būtība, varbūt tiešām ieskicējiet lūdzu to īsi vēlreiz, kāpēc vispār šāds jaunums bija vajadzīgs, kā atbildi uz, nu, faktiski jau vairāk kā gadu mēs runājam ilgstošajām un skolotāju prāti vēl nenosaktajām prasībām par sabalansēto darba slodzi. Tagad tā vietā, lai tas vecais tiktu sakārtots, ir jauna versija. Man uzreiz jāsaka, ka, ja mēs runājam par kvalitatīvu izglītību, kas ir bijis mans politiskais mērķis no paša sākuma, tad, lai realizētu kvalitatīvu izglītību, ir svarīgs skolotājs. Un skolotājs, kas nav pārstrādājies un saņem adekvātu atalgojumu. Un, ja mēs runājam par pārstrādāšanos, tad šobrīd tās slodzes balansēšanas vingrinājumi, kas ir veikti līdz šim, patiesībā, ja mēs salīdzinām ar pasaules datiem, mums dati un tie rezultāti ir ļoti labi. Vai, kā bieži vien mēs sakam, mums ir ar dokumentiem viss ir kārtībā. Jo, ja mēs apskatāmies un salīdzinām pēc vienādas metodikas, tātad, kādas ir vidējās slodzes vai mācības stundu skaits pasaulē un Latvijā, tad mēs esam ar ļoti labiem rādītājiem. Nu, salīdzināšanai, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka 43% no darba laika tiek veltīti mācību stundai un citiem pienākumiem 57%. Kur problēma? Kur vidēji Eiropā, tie 47 mācību stundām. Kur ir problēma? Un tas, man liekas, ir ļoti svarīgs jautājums, ko mēs patiesībā šo mēģinām risināt. Ja mums ir tik labi šie slodzes sabalansēšanas rādītāji, un tomēr skolotāji ir pārstrādājušies, tad iespējams, ka stāsts nav tieši par balansēšanu, bet par to, kā piesaistīt skolotājus. Jo tikai strādājot uz slodzes balansēšanu, mēs panākam vienalga to efektu, ka skolotājs pārstrādājas, un tieši tādēļ mūsu jaunajā piedāvājumā ir uzlikti šie griesti, par cik mācību stundām vairāk nedrīkst strādāt. Kāpēc tā? Jo jau šobrīd skolas direktors būtībā noslēdzot līgumu ar skolotāju nosaka, cik mācību stundas viņam būs jānovada. Ap šī mācību stundām ir citi pienākumi, kas ir saistīti tieši ar gatavošanos mācību stundai, un ir citi pienākumi, kas ir saistīti ar skolas attīstību, nu, stratēģiju, metodiku un daudzām citām lietām. Un skolas direktors ir tas, kurš var noteikt, vai šis konkrētais skolotājs ir tikko jauns skolotājs, kuram vajadzīgs ilgāks gatavošanās laiks, vai šis skolotājs ir tas, kurš var palīdzēt arī citiem skolotājiem, un tāpēc mācības stundas viņam ir mazāk, bet griesti neļauj viņu pārstrādināt, jo izdegšana notiek tieši pārāk lielo mācību stundu skaita dēļ. Un otra lieta, ko es noteikti gribu pieminēt, ka kamēr mēs nepacelsim profesijas prestižu, nepanāksim, ka jaunie cilvēki izvēlas skolotāju profesiju, mēs nepanāksim to, ka esošie skolotāji nepārstrādājas, jo šīs slodzes ir kādam jāizstrādā no aspekta, ka tur ir bērni, kurus mēs mācam. Es saklausīju pareizi, tad visa vara, tā teikt, ir direktoru rokās lem par to, cik un kuram, cik liels tās slodzes būs. Tātad, jā, mums ir katram savas atbildības. Tas, ko dara ministri, ir skaidri, nosaka rāmi un arī algas dotācija dodas uz pašvaldību, bet pašvaldība kā skola dibinātājs un direktors kā darba līguma slēdzējs ar konkrēto skolotāju nosaka, kādi ir darba pienākumi un cik mācības stundas, kuram skolotājiem ir jānovada. Protams, mēs raugamies šobrīd esošai spēkā regulējums, nosaka to, ka darba apjoms ir 36 stundas, darba likumā ir, nu, mums visiem strādājot ir 40 stundas, un šobrīd izglītības sistēmā ir ļoti dažādi, ir 30, 36, 40, un lai mazinātu šo birokrātisko slogu un patiesībā ietu projām no tādas pārregulācijas, mēs piedāvājam, kad ir vienots slodzes apjoms, bet šis sadalījums, tas to veido, slēdzot darba līgumu skolas direktors, un šis mācības stundu skaits ir ļoti atšķirīgs dažādiem skolotājiem. Tādēļ jau to centrāli nevar noregulēt. Mēs pasakām principu, ka nedrīkst būt vairāk par,
Un katrai mācību stundai riņķī ir jābūt laikam, lai varētu gatavoties, un tur šī proporcija savukārt ir minimālā. Tātad uz vienu stundu, ne mazāk par pusstundu gatavošanā. Kāpēc tad šis rāmis, šis princips izraisa tik briesmīgu pretreakciju, tādu spurošanos, ka mēs tiekam atkal līdz piketam, ka nav skaidrs tikai aprēķini. Tiek pieminēts, ka aprēķini arī premjeri bija uzdevusi abām pusēm sarēķināt, vai tiešām tad ir, vai nav kaut kādi riski, kad kaut kas mainās uz leju. Paldies par šo, jo būtībā arī mēs tikko esam iesnieguši informatīvo ziņojumu, un man, diemžēl, ir jānodala divas lietas. Mūsu diskusijas ar skolotājiem, jo arī šī modeļa izstrādē piedalījušies daudz skolu direktori, mēs esam pulcējuši ekspertus, lai strādātu pie šī modeļa un arī pie finansējuma skolā modeļa. Un arotbiedrības vadība, kas ļoti skaidri jau atkārtot, man liekas, politiski izmantot situācijas, ka ir priekšvēlēšana laiks un nāk ar tādiem uzstādījumiem, jo, ja mēs paraugamies, tad tieši šobrīd mēs esam iesnieguši savu informatīvo ziņojumu par šīm pārmaiņām. Šīs pārmaiņas gribam virzīt tikai uz nākošo gadu un sākas patiesībā diskusiju periods. Ja godīgi, es neredzu pamatu... apspriešana arī, ja? Jā, protams. Es neredzu pamatu šodien streikam, bet, protams, tā ir demokrātijas izpausme. Man skolotāji ir ļoti svarīgi, jo bez skolotājiem nav iespējama kvalitīva izglītība, un tādēļ mēs visu laiku esam šajās diskusijās. Skolotājs nedrīkst būt pārstrādājies, un viņam ir jābūt labam atalgojumam. Bet vai bažas nav par to, kā jūs sakat, ka jūs nosakat to, ka nedrīkst vairāk par, vienlaikus trūkst pedagogu, un tie ir jāpiesaista? Tad sanāk, ka paliek nenosakts lauks, vai nu tas ir nenosakts, vai nu tad pedagogi tomēr vēl papildus ņem un strādā, ir pārstrādājušies, iespējams, atkal tad krītā stundu likmes vērtība. Vai tas nav tas, tieši, par ko bažas? Paldies arī par šo, jo jāsaka, ka tiešām es domāju, ka skolotāja lielā baža, jo vēsturiski ir pieredze par dažādām situācijām, kur iespējams ne visas stundas ir bijušas samaksātas. Tādēļ arī mēs virzamies tikai nākošajā gadā, kad tas nāk kopā ar papildus finansējumu. Tātad finansējums, programma finansējums nāk līdz ar papildus finansējumu, un tur mēs arī tad līdz ar to varam izbalansēt šīs stundas. Jā, ir šī vēsturiskā atmiņa, un tādēļ es ļoti labi saprotu skolotāju bažas, bet es gribu uzreiz pateikt, ka katra stunda, ko skolotājs strādā, vienalga vai tie ir citi pienākumi gatavošanās, vai tā ir mācības stunda, tiek apmaksāta un tiks apmaksāta. Un kas vēl ļoti svarīgi, ka šogad mēs neko nemainam, nav nekādas pārmaiņas gaidāmas, tikai divām pedagogu grupām, kas ir interešu izglītības pedagogi un profesionālās ievirzes pedagogi, kur citiem pienākumiem nāk papildus klāt viena stunda, tātad 25 un 5. Tādēļ es teiktu, ka šobrīd ir sācies tikai diskusiju posms, un es neredzu pamatu piketam. Kas, mūsu sarunā paļojot, pēc šīs dienas piketa mainīsies? Vai jūs tad skaļi pateiksiet, mīļie, kāpēc jūs piketējat? Mēs tikai sākam diskutēt. Un kad šis vēstījums, ja mesiģis tad sasniegs arotbiedrības ausis, vai kā jūs saredzat, ko šīs dienas protesta akcija būs izmainījusi, es nezinu, vai ministrijas nostājā piedāvājumā, vai jūsu sarunā ar arotbiedrību? Es teiktu, ka noteikti, ka mums ir jāsaist iekšā trešais saruna partners, kas ir pašvaldības, ņemot vērā, ka skolu dibinātāji ir pašvaldības un skolas direktors ir tas, kurš slēdz darba līgumu. Ir ļoti svarīgi, ka šī diskusija ar arotbiedrību nav ar ministriju, bet tur, kur brīžiem iespējams tiek pārkāpti kādi nosacījumi, jo lielākā baža bieži vien ir par to, ka ja jūs noteikumos ierakstat šādi, tad skolu direktori ļoti akli izpilda, nevis ierauga visas tās iespējas, kas ir šajos noteikumos rakstītas. Un es domāju, ka tas mūsu uzdevums ir ļoti skaidri runāt ar izglītības pārvaldēm, ar skolu direktoriem, kā šis regulējums palīdz skolotājiem nepārstrādāties un kā mēs varam nonākt līdz labākam atalgojumam, kas ir kvalitatīvas izglītības tāds viens no bāzes akmeņiem. Nu, cerams, jā. No, cerams un novēlam, lai šis konflikts atrisinās tik tiešām iespējami drīz. Lai jā, nebūtu... Būtībā nevis jā. Tikai ar mieres līgumu, kas pagājušā gada vasarā noslēgts, bet laikam jau ir aizmirsis kaut kur, bet tas arī mums tāds solis ir bijis. Paldies, ka atnācāt šorīt un paldies jums. Skaidrot ministrijas pozīciju.